sestdienas rītā sporta studijas auto Siguldas trasē ieripo 7:00. Un vairums kamaniņu braucēju jau ir priekšā. Arī Kristers Aparjots. Viņš pēdējos kamanas sagatavošanas darbus sācis nedaudz pēc 6:00. Kosmetiskie darbi visādi. Vakar bija jāiet ciemos. Nesanāca vakar. Visi paliek. Kristers atzīst, ka sacensību režīmā šogad šis ir agrākais rīts. Taču iepriekšējās sezonās tas nav bijis nekas neierasts. Sacensībās gan šodien noiet greizi. Kristers otrajā braucienā kļūdās un sumā piekāpjas Rikam Kristenam Rozītim. Nu, šodien mēs tev nozagām zelta medaļu ar savu klātbūtni. Nē. Mēs sākām jau? Jā. Tas tev neišķiet no ritma tāds lietas? Nē, vispār nemaz. Nu, jo, nu, nav jau pirmā reize sacensībās, vai ne? Un katrā pasaules kausā visur ir intervētāji, varbūt nekoncentrēs tieši uz mani vai kādu konkrētu sportistu, vai ne, bet tur pat vien ir grozās visā, dažādi cilvēku uzmanību, viss ir tur, šur, un tāpatās tāda sajūta, ka tā kā nedaudz zem lupas esi. Tas viņam nāks tikai pa labu. Tas ir baigi forši, it sevišķi Latvijas čempionāts, jā, tās ir sacensības. Varbūt tas nav tik augstas raudzes sacensības kā pasaules čempionāts un viss pārējais. Bet katras sacensības tas tāpatās ir ceļš uz savu mērķi. Un man prieks, kad par vakardienu un par to, ko es no viņa dzirdēju, un par to attieksmi, tāpat kā viņš gatavojās šodien tam Latvijas čempionātam, ka tas nebija vienkārši kaut kāds sēts maču, bet tiešām gatavojās kā uz sacensībām un ar to labāko, ko viņš varēja izdarīt. Kristeram Aparjodam 24. Februārī palika 21 gads. Un aiz muguras otrā sezona pieaugušo konkurencē. Pirms 2 gadiem viņš atkārtoja sava trenera Mārtiņa Rubeņa iespēto un kļuva par pasaules junioru čempionu. Šogad savā ziņā viņš Mārtiņu apsteidza, izcīnīja bronzu pieaugušo Eiropas čempionātā. Pirmo Eiropas medaļu vīru sacīksties Latvijai. Tā nenāca viegli. Vēl pēdējā treniņbraucienā Oberhofas trasē Kristeram savā grupā bija sliktākais rezultāts. Jā, labi, ir labi. 400 priekšā ir Kristers Aparjots attiecībā pret Johannesu Lodzeku. Jā, ir pirmā vietā divbrauciena summā Kristers Aparjots. Oberhof ir tieši tā trasa, kuru pāris gadiem mums vispār norakstīs. Tā, kad, nu, lai gan līdzīgāk Siguldē viņa tāpēc savas tās uzbūves, jo tas virāžas tādas līdzīgas ar spiedieniem. Un, nu, tā. Sanāca pareizajā brīdī un pareizajā laikā izšaut. Tā kā, bet jā, katru gadu tīri runāja pa Oberhof, tad patika aizvien vairāk un vairāk. Un sāk jau saprast to, kā tur braukt. Cilvēki par tevi raksturojot, nu, tā gandrīz apskaužot tevi saka, nu, ka tevi nespēja nekas satraukt. Nu, tu aizēji uz startu, sagatavojies, nobrauc. Tas nemainās, nu, tomēr pieaugot un kļūstot par līderi? Par šo es biju padomājis jau kaut kad. Pagājuši gadu vai arī šogad varbūt pieķēri pie tās domas. Bet es domāju, ka kāds es biju varbūt junioru gados jauniešu. Tāds es palielamas arī tagad, un tā, varbūt tādās niansēs kaut kas varbūt pamainījies tīri tajā darbā, treniņu darbā un tajā sagatavošanās procesā. Tāpat arī, kā man sagatavoja, tas varbūt viss ir pamainījies, un, bet tāpat izejot uz startu, es tādām vienkāršām domām, tā teikt, tādu vēsu prātu, un es vienmēr man ir tā sajūta sevī, kad es zinu, kas man ir jādara, un atliekt, ka izdarīt. Viens no Latvijas komandas treneriem Mārtiņš Rubenis slavē Kristeru par labi aizvadītu sezonas otro pusi. Taču līdz tam kreņķu bija vairāk nekā prieku. Pirmajos 4 posmos 2 reizes viņš vispār palika bez rezultāta, jo tika diskvalificēts. Bet sāpīgākā neveiksme tika piedzīvota pasaules čempionātā. Un ceļamies. Finišā ceļamies. Pienāks klāt. 7 simtdaļas tikai. Kristers nestartē! Kaut kas tur noticis ir! Kāpēc Kristers nestartēja? Neiedegās viņam lampiņa? Kristera pāragrais starts stafetē pievīla visu komandu. Man likās, ka tas bija kaut kas ar zāba, kaut kur usita pa kaut kādu sienu vai ar tas pats kamerām, ka tie vādi aizmugurēs, tur kaut kur vazājās līdzi. Tā kā, nu,
Es īsti nezinu, bet kaut kas tas bija, kas nu, imitēja tieši to skaņu, kas ir tāda, kas, kad tā vārtu sistēma atverās vaļā. Tur ir tā, ka nedaudz jauzēt ir tā kā pat repītājiem augšā uz starta vietu, un tur tāds, nu, vispār pilnīgs mieres bija kap klusums. Nu jā, tur mazākā skaņa, un tas pilnīgi nokoncentrējies startā sēdi, un tur mazākā skaņa uzreiz, tā teikt. Laikam jau, ka pārdega tajā brīdī, jo negribēja neko minēt, kad vērsies vaļā, bet bija maksimāli, kad nokoncertējies to brīdi. Tāda bija tam, uzreiz jau saprata to, kad pats iebrauc vārtos un atcita vaļā, un ar to arī viss bija beidzēts. Bet, nu jā, pēc tam aizbraucot mājās, tur, lai arī pēc tam tur internetā kaut kādas diskusijas izvērtās, bišķi asāks vai ne, tad par to vispār tas man tajā brīdī neuztrauc. Un, vienīgais, par ko bija tā škroba lielākā, tas bija tas stafet. Un tajā brīdī es domāju, kad, kā tikt ar to galā. Viņam tāda ļoti dziļa un laba intuīcija ir iekšā, un viņš pats zina, varbūt, ko vajadzētu izdarīt, bet, teiksim, visas kaut kādas sīkās, mazās lietiņas, kas jebkuru cilvēku šobrīd mūsdienās aizņem telefons, varbūt kaut kādu sarunu ar mājiniekiem, vēl viss tas. Ja tas viss iet tādā nu, brīvā plūsmā, tad tu nespēji tā kā uz vienu lietu 100% koncentrēties. Un tad mēs sākām runāt par to, ka varbūt mums ir jāsaplāno savu ikdienu, jāuzraksta iepriekšējā dienā nākošās dienas plāns, kurā laikā mēs aizbraucam uz trasi, apskatāmies, kurā laikā mēs sataisam kamanu, kuru laiku mēs tāpat tās ieplānojam un tiešām veltam mainiekiem. Un tādā veidā, varbūt, kad bišķītiņi no to milzīgo vezumu, kas varbūt pa to vienu dienu ir jāizdara, arī sev noliekam un skaidri parādam, ka visam ir laiks, visam ir vieta, un mēs visu paspēsim, kad nav tādu visu laiku uzvilkt sajūtu par to, ka diena ir īsa un kā gan visu paspēt. Lūdzu Mārtiņam uzdot vienu jautājumu Kristeram. Viņš pavisam vienkārši paver priekškaru uz to, ar ko ikdienā jācīnās vairumam no mums, arī sportistiem. Cikos tu vakar noliki malā savu telefonu? Jā, mums un Mārtiņa ir, jāsaka, gan, kad diezgan tas telefons ir tas, kas var teikt, tā jauc mūsu attiecības labās. Tas tā varbūt smieklīgi ir, bet kaut gan, bet paldies par jautājumu, Mārtiņa. Reiziņš man teica, kad Es viņam stāstu, ka man tāds sagurums, tāds, nu, tāds nedaudz, liekas, ka tāds besis un galva nedarbojas. Viņš man prasa, cik tev dienas beigās ir baterija telefonā. Saku, nu, parasti dienu izvāk, nu, dienas beigās uzliek lādēties tā, ka nu, vienu dienu var izvākt. Viņš man tad saka, nu, padomā, kas notiek ar tavu galvu. Bet vakardien, ja jārunā pa vakardien, tad diezgan laicīgi nolikt telefonu. Jo. Tie Mārtiņu vārdi vienmēr paliks prātā. Kristera nepilnus divus gadus vecākā māsa Kendija aizvadījusi stabilu sezonu. Te punktu viņa pielika, izcīnot savu pirmo Latvijas čempiones titulu. Kendija atzīst, ka pirms sacensībām nespēja būt tik mierīga kā mazais brālis. Toties, kad brauc otrs, tad uztraukumi ir abiem. Kristera, kas tev toreiz pirms diviem gadiem Austrijā notika, kad mēs jau pārbraucām uz nākamo posmu? Mums parasti norunās laiks pulksnī, vai ne? Cikos mēs izbraucam, cikos mēs darām to, cikos brokas, cikos tad dodamies prom. Tad bija, neatceros precīzi, manuprāt, 10 no rīta, cikos izbraucam. Es pastos pulksnī, nu, vēl 20 minūtes. Labi, tur kaut ko vēl pasēdēšu istabā, tur, nu, tā, izmantošu laiku, vai ne? Bez piecām nav kā raskatos, nav neviena vairāk. Es domāju, kur pazudušu. Zvanu māsai uzreiz, prasa, šie jau gabali aizbraukuši projām, man atstājuši viesnīcā. Es tur viens pats tāds somā uzstāvu, tā kā tāds, nu jā, gadās. Ja par nākotnes sapņiem un vīzijām, tad mierīgi un soli pa solim. Šāds plāns Kristeram piestāv. Es domāju, ka viņš var sasniegt jebko, par ko viņš ir spējīgs šobrīd, varbūt tikai sapņu.